Mežupes pamatskola ir vienīgā izglītības iestāde Dienvidkurzemes novadā, kurā bērni ar garīgās attīstības traucējumiem apgūst īpašu programmu e-twinning, kas palīdz attīstīt digitālās prasmes. Daļa bērnu šajā skolā jau apguvuši informācijas tehnoloģijas tik labi, ka ne tikai veido savas video spēles, bet tā arī paši pelni, kā arī piedalās virtuālos starptautiskos projektos. Stāsta Anna Audere no TV Kurzeme. Mežupes pamatskolā svētki. Pedagogi saņēmuši atzinību par ieguldīto darbu, lai bērni spētu izprast un lietot dažādas datoru programmas un darbotos interaktīvi. Un tas ir īpaši grūti, atzīst skolotāji, jo šeit mācās bērni ar garīgās attīstības traucējumiem. Ņemot vairāk, šie projekti ir virtuāli un šī sadarbība notiek virtuāli, tas, protams, ir daudz grūtāk bērnam ar speciālām vajadzībām nekā varbūt parastam skolēnam, kurš jau piedzīvo šo te attālināto mācīšanos un varēja daudzas lietas izdarīt pats. Tomēr ieguldītais darbs attaisnojies, bērni mācās labi un apgūst daudzas jaunas lietas. Un, kā saka skolā, tas noteikti viņiem noderēs arī turpmākajā dzīvē. Bērni jūtas piederīgi, ka viņi arī spēja piedalīties. Ļoti svarīgi ir tas, ka mūsu skolotāji ir gatavi atbalstīt, jo bez pedagoga atbalsta šis pasākums nav iespējams, īpaši mūsu bērniem. Svarīgs arī IT prasmes. Kas arī mūsu bērniem jāapgūst. Arī vecāki atzīst, ka projekts ir ļoti vērtīgs un iemāca reālas informācijas tehnoloģiju prasmes, piemēram, videospēļu veidošanu. Viņš ir ļoti daudz iemācījies. Viņa pašam tagad ir spēle, un viņš tur visu kaut ko veido tajā spēlē, un viņš arī pelna naudu, jo cits spēlētāji, ienākot tajā viņa tajā istabā, var nopirkt kaut kādus produktus, un tad viņš līdz ar to pelna. Šī programma nesniedz finansējumu skolām, piemēram, datoru iegādei, bet atbalsta pedagogiem mācības un forums. Skola nodrošina nepieciešamo aprīkojumu – dators, interaktīvās tāfeles, planšetdators un 3D printeri. Šajā gadā skolēniem bija mācība projekts septembrī un oktobrī, kad viņi paši izdomāja projektu nosaukumu lapu transformators un veidoja trīs dimensiju koku lapas. Ja, te redzams tālāk ir, kas mums visapkārt augā, liepu lapas, kļavu lapas, ozolu lapas. Mums ir bijuši projekti, piemēram, es gribu pieminēt vienu turku projektu, kur meitenes veidoja zīmējumus, kurus pēc tam izšūka gobelēnu, un mēs šos te darbus sūtījām uz Turciju, un viņi izveidoja Eiropas skolu, kas piedalīja šajā projektā lielo karogu. Tas bija ļoti patriotiski, un viņi viesojās Turcijā pie savu, tātad arī izglītības pārvaldē, jā, un šis lielais karoks tika ekspozīcijā. Starptautiskās programmas e-twinning status šogad piešķirts tikai 26 Latvijas izglītības iestādēm, un Mežupes pamatskola to saņem jau otro reizi. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.